Pasaka trīs tēva dēli, lasa Juris Štenbergs. Kāds ķēniņš spiedi savu meitu, lai precoties, bet meita nevarējusi patīkamu līgavainu atrast. Beidzot tēvs noteicis īsi, rīt meitiņ, ej pa ceļu, un kuru pirmos attieci to ņem par vīru. Meita tā darījusi, bet par nelaimi satikusi trīs tēva dēlus, kuru nu ņemt? Bet ķēniņa meita ātri apdomājusies, viņa teikusi, jūs esat visi trīs braši zēni, viens no jums man jāprec, bet tā kā es nezinu, kuru lai īsti ņēmu, tad darīšu tā. Eita visi trīs pasaulē, un kurš man pēc gada varēs to labāko lietu pārnest, to precēšu. Tēva dēla aizgājuši. Pie krusta ceļa tie izšķīrušies, norunādami pēc gada laika tai pašā vietā satikties. Pēc laba laika pirmais tēva dēls nonāca svešā pilsētā un ilgi meklējis, lai atrastu to labāko lietu. Beidzot iegājis vecu grabažu bodī, tur ieraudzījis starp vecām grabažām skaistu ābolu. Kāpēc mētā tik skaistu ābolu pa grabažām, tēva dēls jautājis? Lai, bodnieks atbildējis, dārgas lietas nevar uz loga turēt, var nozakt. Vai tad ābols tik dārgs ir, tēva dēls prasīs? Ir gan, maksā 100 dukātu. Kādēļ tad tik dārgi? Tamdēļ vienkār viņu var tik līdz ar to pār lūpām pārvelk katru mirēju veselu padarīt. Pārdod man dārgu ābolu. Labi, bodnieks atbildējis, samaksā 100 dukātu un še. Tēva dēls izvilcis 100 dukātu, paņēmis ābolu un aizgājis. Otrs tēva dēls arī nonācis kādā svešā pilsētā un ilgi meklējis to labāko lietu. Beidzot iegājis vecā lupatu bodī un ieraudzījis tur spožu spieģeli. Kāpēc spožais spieģelis mētājis pa lupatām, tēva dēls jautājis? Nekas, bodnieks atbildējis, dārgas lietas nevajag uz loga turēt, var nozakt. Vai tad spieģelis tik dārgs? Ir gan, maksā 100 dukātu. Kā dēļ tik dārgs? Tamdēļ vien, ka viņā paskatoties, var redzēt visu, kas pasaulē notiekās. Pārdodi man dārgo spieģeli. Labi, bodnieks atbildējis, samaksā 100 dukātu un še. Tēva dēls izvilcis 100 dukātu, paņēma spieģeli un aizgājis. Trešais tēva dēls arī nonācis kādā svešā pilsētā un ilgi meklējis labāko lietu. Beidzot iegājis pussakritušā grabažu bodī un ieraudzījis jaunus seglus. Kāpēc jaunie segli mētājas starp pecām grabažām, tēva dēls jautājis? Nekas, bodnieks atbildējis, dārgas lietas nevajag uz loga turēt, tās var nozakt. Vai tad segli tik dārgi? Ir gan, maksā 100 dukātu. Kā dēļ tik dārgi? Tamdēļ vien, ka ar viņiem var acu mirklī aizlaisties, kur tik vēlas. Nu tad pārdodi man tos dārgos seglus. Labi, bodnieks teicis, samaksā 100 dukātu un še. Tēva dēls izvilcis 100 dukātu, paņēma seglus un aizgājis. Norunātā laikā visi trīs tēva dēli satikušies pie krusta ceļa. Tie divi prasījuši tam vienam, nu, kādu labāko lietu atradi? Es atradu tādu ābolu, ar kuru var katru mirēju veselu padarīt. Nu, un ko tu atradi? Es atradu tādu spieģeli, kurā var visu redzēt, kas tik pasaulē notiekās. Rādi šurp tie divi iesaukušies. Varēsim paskatīties, ko acu mirklī mūsu ķēniņu meita dara. Paskatījušies, ak tu manu sūro dieniņu. Ķēniņa meita pat labam taisās izdzist. Tik slima. Ai, pirmais tēva dēls gaudojis, būtu es ar savu ābolu pie slimnieces, tad vēl varētu to atveseļot. Nekas, trešais tēva dēls iesaucies. Es atradu tādus seglus, ar kuriem acu mirklī nokļūstu, kur gribu. Sēdīsimies tik visi trīs seglos un posīsim projām. Labi, tā arī izdarījuši. Ķēniņa meita vēl mazu liet bijusi dzīva. Pirmais tēva dēls pavilcis ar ābolga lūpām, slimniece acu mirklī bijusi vesela, cēlusēs augšā. Tu man esi atradis to labāko lietu, ķēniņa meita sacījusi uz ābolu atradēju. Nekā, spieģeļa atradējs iesaucies. Labāko lietu es atradu. Mans spieģeļis bija īstenais glābējs, jo, ja nebūtu ieraudzīta slimniece, tad, zināms, arī nebūtu izglābta. Nekā, seglu atradējs iesaucies. Labāko lietu es atradu. Mani segli tik izglāba slimnieci, jo ko būtu līdzējis slimnieci ieraudzīt, ja nebūtu iespējams acu mirklī tur nokļūt? Nekā. Ābola atradējs iesaucies. Labāko lietu es tik atradu. Ko līdzējas slimniec ieraudzīt, ko līdzējas teikties, ja nebija ābola, ar ko izglābt? Trīs tēva dēli iesāka strīdēties. Viens gribēja taisnību, otrs gribēja taisnību, viens gribēja ķēniņu meitu precēt, otrs gribēja.
Kurš no viņiem nu aprecēja ķēniņa meitu? Atbilde: neviens, jo viņi strīdās vēl šodien.